Re, viss ēters ir te! Bet Rīgas ielā šodien devās tūkstošiem skrējēju. Pēc klasiskajām maratonu un pusmaratonu distancēm trasē devās tie, kuri savas spējas pārbaudīja 6 kilometru skrējienā. Kā viņiem veicās, stāsta Dāvids Freidenfelds. 6 kilometru distances skrējēju vidū ir visi – gan profesionāli sportisti, gan ģimenes ar bērniem. Ātrākie skrējēji stāsta, ka maršruts bija forš. Jāšķērso bija divi tilti – akmens un vanštilts. Grūti, bet prieks, ka finišēts. Tā saka visi šodien uzrunātie. Ļoti nogurusi, ļoti patīkama trasa. Bija arī interesanti, ka bija divi tilti, kas, man liekas, nebija iepriekš. Ļoti jauki. Jā, uzvarēja, tas arī bija viss, ko es gribēju izdarīt. Tā kā. Bet neilgi pēc līderiem caur finiša vārtiem skrēja arī tie, kuriem sports ir tikai vaļas prieks. Daži pat braukuši no kaimiņu valstīm un maratonu apvieno ar ekskursiju. Pēdējais kilometrs bija grūtākais, tad sāka dikti sāpēt. Ir labi, tas ir priekš manas veselības. Šis ir mans 11. Pēc kārtas un čeka mazais gabaliņš noskrietis medaļa ir. Ar to arī pietiek. Jā. Un kā jūsties? Briesmīgi. Nopietni, godīgi briesmīgi. Bet reizi gadā skrienot, to var pārdzīvot. Iesaku visiem, baigi labie vaibi ir. Un cik daudz noskrēji? 4 kilometrus. Šoreiz Rīgas maratonā bija arī līdz šim nebijušas distances. Rīkotāji norāda, ka tās bija svarīgi izmēģināt, jo jau nākamgad galvaspilsētā notiks pasaules čempionāts skriešanā. Dāvids Freidenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.